Netīras cīņas sākušās ar klientu pārvilināšanu mobilo sakaru tirgū. Lai nezaudētu maksātspējīgos un piedzītu parādus no rēķinu nemaksātājiem, operātori uzliek lāča ķepu numuriem, tādējādi kavējot pāriešanu pie cita pakalpojuma sniedzēja. Tā ir nosodāma prakse, uzsver sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā, taču pagaidām neviens vēl nav sodīts. Plašāk stāsta Karīna Rubene. Kā suns uz siena kaudzes, tā Latvijas mobilā telefona rīcību tagad vērtē firmas nu jau bijušie klienti. Cilvēki, kas par kompānijas telefonu sakariem mēnesī maksājuši aptuveni 800 latus, bet nu negribot pazaudēt vecos numurus spiesti, sazināties izmantojot priekšapmaksas sarunu kartes. Notikumu hronoloģija ir šāda. 18. oktobrī Sial Levadija Holding paziņo LMT, ka vēlas operatoru mainīt. 22. oktobrī pēkšņi visu darbinieku numuri tiek atslēgti, jo izrādās pirms divām dienām LNT vienpersoniski lauzis līgumu neapmaksāta rēķina dēļ, kura termiņš bijusi noteikta tā pati diena, bet numurus atdot citam operatoram LMT atsakās. Mēs jau divas nedēļas esam bez sakariem. Numuri atslēgti un atņemti. Gribam situāciju risināt, bet regulātorā saka, gaidiet 30 dienas. Kā tas ir iespējams? Mums taču regulāri zvana partneri un klienti. Ko viņi padomās izdzirdot? Numurs, uz kuru jūs zvanāt, neeksistē. Man joprojām 3 nedēļas nav mana numura, kurš ir bijis. 10 gadus laikam jau mans vienīgais numurs, teiksim, man nav parastā telefona mājās, man tas telefons ir gan skolā bērnam pierakstīts, gan dārziņā, nu pilnīgi visur, pie dakteriem, jebkur. Ja tagad mani kāds grib dabūt rokā, tas absolūti nav iespējams. LMT skaidro, notikušais ir pašas firmas vaina un kurlums, kas acīm redzot traucējis saklausīt daudzos brīdinājumus. No vairāku nedēļu līdz pat mēnešu robežām, Levādī nemaksāja par saviem rēķiniem. Mēs nekādus speciālus šķēršļus neliekam. Mums ir tikai viens jautājums – apmaksāt šos rēķinus, kur viņiem tika piestādīti. Ja viņi to izdara, mēs izdarīsim visu, kas no mums ir atkarīgs, lai viņu vēlmes izpildītu iespējami ātrākā laikā. Tā prakse šādā veidā to risināt nav atbalstāma. Tā uzsver sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā, kur līdzīgas sūdzības jau krājas kaudzē, teorētiski izmantot vecos numurus kā ķīlu, lai piespiestu samaksāt parādus, nedrīkst. Šajā gadā apmēram 70 000 ir pārgājuši starp mobilajiem operatoriem. Šīs varbūt minētais varētu būt tāds gadījums, kad tā aģitēšana, ja pārmanīšana uz citu operatoru ir bijusi veiksmīga, un tad būtu ļoti slikti operatori to izmantot, tā kā atspēlētos. Tas nav ikdienas gadījums, diemžēl tas ir tāds piespiedu gājiens, kas ir jādara. Abas strīdā iesaistītās puses gatavojas viena otru sūdzēt tiesā LMT firmu, lai piedzītu parādus, firma LMT, lai atgūtu sakaru atslēgšanas rezultātā kompānijai nodarītos zaudējumus, bet Eiropas komisija, lai šādus gadījumus novērstu, decembrī plāno grozīt normatīvus. Karīna Rubene, Alvis Balodis, Latvijas televīzija.